Čau visiem vēlreiz! Esiet sveicināti Kino Blogi runā, nu jau 16. Raidījumā. Jūs noteikti savu jautājat, kāpēc mēs vairākas raidījums pēc kārtas esam vienās un tajās pašās drēbēs. Tam ir tikai divi risinājumi. Vai nu mēs reāli nepārģērbjamies, vai arī mēs filmējam vairākas raidījumus vienlaikus. Nē, un vēl ir trešais, help me, I'm poor. Kāda ir pareiza atbilde? To mēs atstāsim kā šī raidījuma mistēriju. Bet arī rakstot komentārus. Jā, ziedošanas arī tur links. PayPal, poga un tā tālāk. Bet šodien raidījumā. Mūsu kārtējs kinobloga draugs Edgars Raits. Hello there, this is Edgar Raits. Kurš mums ierakstīja superīgu video sveicienu. Nu, ierakstīju šo video sveicienu no Los Angeles. Kā pats viņš teica, viņš tur tikmēr strādājot. Bet ko tad viņš īsti dara? Viņš tur tikmēr filmē, ne, bet gatavojas Marvel filmas Ant-Man uzņemšanai. Un tā būs līdz šim viņa vērienīgākā filma, jo ko viņš plēlumai darīs? Ņēmies ar saviem britu draugiem. Bet tagad pēkšņi Marvel un Ant-Man un varonis, par kuru jūs noteikti neko neesat dzirdējuši. Vai tie, kas jums ir dzirdējuši, jūs esat tādā mazākumā, ka nav vērts jūs ņemt vērā. Piedodiet, bet tā, tas ir fakts. Sergej, kā Edgar Raita fans, lielākais Latvijā, es gribētu to uzsvērt, par spīti. Saki tā, August! Bet jā, ko man liekas par Ant-Man, tas, ka pre-production sākas un ļoti daudz blogiņš jautā, kas ir tas cilvēks kostīmā, un man liekas, ka tas tam nav vispār tagad atbildes, jo tas bija pre-production, tas nozīmē, ka vēl tas droši vien kaut kāds testa džeks, Vai pats Edgars Raits tur stāv un vienkārši testē to visu materiālu. Un aktieris vēl nav izvēlēts. Kaut arī Simon Specs, viņš notruļoja mazliet internetu, viņš novačies pie Marvel plakāta. Un tā kā hint, varbūt viņš spēlēs Ant-Man, un tas būtu ideāli. Un tad viņš atbildēja, ka neņemiet vairāk visu, ko jūs redzat internetā. Bet, nu, come on, varbūt... Bet viņam piedraudēja? Hei, vecīt, tā nedrīkst. Kaut arī jā, Vin Diesels. Jā, tāpat Justins Bībers ar Batmanis šitā scenārija nofičējās nielika Instagramā. Viņš pārāk. Viņš nebūs? Viņš nebūs Robins? Tad es neiešu. Spēl. Zack Snyder, ko tu dari, ja? Jā, saņemās. Tāds opportunity. Jā, bet Ant-Man ir interesanta Marvel. Es domāju, ka vēl riskantāk nekā Guardians of the Galaxy, jo tur ir vesels bars ar nepazīstamiem varoņiem. Jā. Un tur ir Rocket Raccoon. Nu, kas ir... Ja tu neko nesaproti, tad rakuns ar automātu, hei, viņš ir fan. Man interesē. Ant-Mans ir cilvēks skudra. Ei, tas izklausās tieši tā, kā tas ir. Cilvēks skudra. Tas viņa īpašas spēja. Viņš ir skudra? Nē, viņš var samazināties un runāt ar skudrām. Jā! No, kā Aquaman! Ak, Dievs, kā es gribētu samizāties un runāt skudrā, paliks viņš man tik daudz ko labi izstāstīt un tādi, ka... Viņš var kontrolēt ar fermoniem. Vienkārši nākat šurp visu ļaunie supervaroņi manu skudras. Portālā BuzzFeed, un es iedošu to saiti, ir raksts par to 20 supervaroņi ar bezjēdzīgākajām spējām. Tad ir Squirrel Woman un viss vieta ir Aquaman. Un 21. ir Ant-Man. Ja viņš tur nav, bet tur ir pērls. Jā. Nezinu, kā Ant-Man ir tā, ka viņš kā Wasp, kas ir viņa sieva, viņš var samazināt sev visus objektus. Un viņš vēl, bet viņš varēja palielināt, viņš pēc tam kļūst par Giant-Man, kas principā varētu būt jautājumā. Jā. Daži kompensē ar hammeriem, daži kompensē ar... runāšanu ar tiem Ant-iem. Ar iPhone'iem. Tas briesmīgi! Maujies, ka lai valdi! Šis jātrās nocerī, beigsim šo sižetu. Ziņa nav jauna, bet te nav svarīga, par ko padiskutēt. Warner Brothers ir pierunājuši Johnu Rowlingu tomēr turpināt Harry Potter sēriju un varbūt ne ar tiešu sīkvelu, bet gan ar stāstu, kas ir tā, ka no Harry Potter... Es neesmu tik ļoti vietas tajā visā, bet pirms es pārēju un dodu vārdu jums, labi, es sapienos pats savos vārdus, nekas nav pirmā reize, arī būšot Quidditch filma, kāda balmo. Nu, respektīvi, Harry Potter kaut kā jāturpina. Un varbūt rīmeikam vēl nav laiks. Es došu vārdu ekspertiem.
Es Fantastic, par Expendables. Pirmā filma ir... Varētu apvienot ar Expendables. Pirmā filma ir Fantastic Beasts and Where to Find Them. Tā ir filma no tās pasaules, bet neizsaista pašu Potteru un Hermionu un Ronu. Tā ir atsevišķa grāmata, kas figurē. Grāmata. Pirmā sērija, viņa bija mācība grāmata, kuru vajadzēja apgūt nopirkt trīniekam. Tad tā filma, un pat filmu seriāls, ko viņi plāno, tas būs par to grāmatu autoru. Galvenais, man liekas, ka kas man iepriecina, jo ir daudz arī komentāri, ka šis vienkārši Warner veids, ka vienkārši dabūt vēl vairāk naudas, jo Twilight beidzās, Potters beidzās, Hobbits beigsies pēc 2 gadiem, un franšīzes kā tādas viņam nav, Batmans beidzās, no izņemot viņi tagad, protams, turpinās ar Justice League. Un tagad viņi grib taisīt jaunu seriju, bet kas iepriecina tas, ka J.K. Rowlingai ir lot of money. Tā kā viņi nekas vispār nespiež taisīt atsevišķu filmu, atsevišķu grāmatu, un viņa tomēr nolēma uzrakstīt scenāriju. Tas nozīmē, ka viņa droši ir kaut kāds labs materiāls, ko... Tu viņi nav rakstījis vienu scenāriju pirms tam? Kā? Viņi nav rakstījis vienu scenāriju. Nu jā, scenāriju viņi nav rakstījis, bet... Bet tas arī ir labi, ka viņi tagad rakstīs, jo man liekas, ka tad viņi uzreiz adaptēs to visu scenāriju, nevis grāmatas. Jā, man tā vispār nelieks kā problēma. Stephens King arī tā, ka mēģina rakstīt scenāriju, viņš teica, da nu, vajag rakstīt paši savu scenāriju, un tas tikai bija uz labu. Bet, nē, bet redzēsim, kā viņi grāmatas rakstīja. Lai paprovē. Man liekas, ka tas vienkārši lieliskas ziņas. Es gribu redzēt kādu turpinājumu, jo Rowlinga jau uzbūvējuši ļoti spilgtu, detalizētu pasauli. Man patika IGN kaut kāda seriāla Treoris The Aurors, kur arī no tās pasaules, bet kur bija it kā Shield, Agents of Shield stila seriāls. Un man liekas, ka tur var veidot, es īstenībā kudiču, par kudiču man tā kā tādas šaubīgas sajūtas, droši vien būs kaut kāds sporta. Kvidiču garlaicīgi skatīt. Jā, viņi given Sunday tikai ar kvidiču. Būtu krūta? Šito es gaidu, vienīga problēma ir tāda, ka pēc sižeta visa darbība notiks 1910. Gadā. Un sāksies filma New Yorkā. Patīkams retro? Patīkams retro, tas ir ok, bet kā Rowlinga... Gates bijis pierādīja, ka tam ir potenciāls? Nē, tas man viss apmierina. Bet man tas neapmierina tas, ka es gaidīju, ka būs Simon Speggs. Mazāks, lielāks. Bet būs kā tas grāmatas autors. Un izskatās, ka tā nebūs, jo uz filmas darbības laiku tad tam grāmatas autoram būs kaut kādi 13 gadi. Tā kā būs atkal filmu serija ar pusaudzi. Vai viņš var izaugt? 7 filmās? Nu, nē, tas protams. Bet vai 8 viņš gaidīja būs... daumas pusēm? Jā. Jā, tā. Piesim vienīja to celiņu. Bet vienalga gaidam. Jaunas ziņas un trailers. Es gan īpaši nē. Tev nepatīk? Nē, man ļoti patīk Harijs Poters un viss tā pasauli un viss tā tālāk, bet lai viņš tur paliek. Nē, nu lai Poters paliek, bet jauni... Nē, bet arī jauni... tas viss, nu, ne, lai kā es gribētu redzēt, piemēram, kaut kādu spin-offu par marauderiem vai ko vai kā, man nav vajadzīgs, lai tā es vēl Poteru materiāls. Man ir prieks, ka tā pasaule ir noslēgusies, ka tas ir beidzies un... Es negribu, lai tas aiziet atkal kaut kādā pilnīgā absurdā, kā tas aiziet ar ļoti daudz dažādām filmām, pasaulēm un visu to. Man... Bet kāpēc tu domā, ka aiziet absurdā? Ja tu saki, tāpēc, ka tev... ka tas var aiziet absurdā, tik elementāri. Nē, nu, tas, kas man priecē, ka tas nav Star Wars un viņi netaisīs to pašu par tiem pašiem varoņiem, viņi neestīk Spotterus, tāpēc tā franšīze ir gatava. Un viss... Ok. Dziet, ko tev teikt? X, kas pa krustiem? X-meni būs. Tā kā Scott Pilgrim? Es redzēju nevienu Harry Potteru. Pārējot pie mūsu iknedēļas jau gandrīz rubrikas, kas jauns ir televīzijas seriāla frontē, ne tikai Breaking Bad ir beidzies un ne tikai ir klāt jaunā seriāla sezona, bet arī jaunas ziņas par filmām, kuras jūsu mīļākajām filmām, kuras adaptēs kā TV seriāls. Un pirmā filma būs American Psycho. Kāpēc? Tāpēc, kad ir beidzies Dexters, protams. Nu, un tāpēc, kad seriāls par Hannibalu arī ir tik labi aizgājis, ka, nu, kāpēc, ka nē? Ko jūs sakat par to? Kur ir tam ir redzēs, un atkal, minus. Es biju pret Hannibal, bet Hannibal viņu izvilka, tā kā... Hannibal ļoti labs. Manuprāt, Hannibal pierādīja to, ka kaut kas tāds ir iespējams,
Es neko vēl negribu teikt, pirms es esmu redzējusi, kas tur īsti notiek. Kā viņš to pierādīja? Nu, man viņš patika. Tā bija ļoti labs. Kurš kanāls tev? Tu klausies raidījumu? FX. Kāpēc viņš bija labs? Tāpēc, nu, bet tur bija Mats Mikkelsens, kurš noteikti... Neskaidrs, ko viņi pieredīja. Tur bija stāsts, tur bija notikumi, tur Lawrence bija pavērsien. Lawrence Fishburne nav tikai CSI. Un tās ar ragiem. Un tur bija... Rudolfs. Ļaunais uzvēt savu. Eight helpers, vai kā jūs savas neatsimas. Bet, kā jau mēs to izrunājam pirms raidījuma ierakstu, tās sarunas mēs pēc tam publicēsim kā atsvišu raidījumu. Viņus ir interesantāks nekā šis raidījums. Un arī necenzētāks. Tad galvenais, kas mūs kind of kaitina tajā visā pasākumā, kur, teiksim, par seriālu tiek adaptēts Fargo vai American Psycho, ir tas, kad tiek paņemts populārs vārds, un tad tiek izveidot būtībā oriģināli materiāls, kurš varēja būt ar oriģinālu nosaukumu. Jautājums, ja tas vārds tiek paņemts tikai tāpēc, ka viņš ir skaļš, vai viņš filmai vai šajā gadījumā seriālam kaitēs, vai tieši otrād palīdzēs. Es domāju, ka viņš, nu, viņš var vairāk tomēr kaitēt nekā palīdzēt, jo cilvēki noskaņosies uz noteikti kaut ko, ko viņi gaidīt no tās filmas, bet patiesībā tas tiek izmantots vienkārši vai promotētu seriālu. Kuram varbūt to oriģinālu nav nekāda sakara, bet es uzreiz paturpināšu nākamais seriāls, ko mēs skatīsimies, būs seriāls Man on Fire, kurš turpinās filmas notikumus. Ja jūs esat redzējuši filmu un pat tās alternatīvās beigas, abos variantos Denzels iet bojā, tas vairs nebūs spoilers, bet izrādās, ka nē, jo kā aģents Coulsons, Denzel lives, un seriāls Man on Fire turpinās stāstu, kur pieaudzis šis te Denzela varonis, satiekās ar Dakota Fannings filmā tēloto varoni, 18 gadus vēlāk, un dodās atrieties kartelim. O teta pavarot! What a twist. What a twist, Bindus jā. Bindus Peltros. Jā, iespējams, pirmo seriju režisēs M. Night Shyamalans. Fuck, tas ir twist, jā. What a twist? Nē, to es tikko izdomāju, bet tikai tāpēc, ka... Tāpēc, ka twist? What a twist? Un, noslēdzot raidījumu un arī televīzijas seriālu tēmu, to mums palīdzēs darīt Lelde, kuri ir redzējusi gandrīz visas jaunās sezonas seriālus. Nu, jā, jo man laiks nav problēma. Atšķirībā no mums. Jā, tātad pirmais, ko es gribētu pateikt. Sāc no paša sākuma. Tu aizēji mājās atvērt datoru. Tad ir tā skaņa no Don Johnson. Jā, tad ir tā maka skaņa. Un tad tu vienkārši sāc skatīties. Pirmais seriāls, ko man gribētos izcelt, ir Masters of Sex. Ha! Izstāsti vairāk? Jā. Jā. Viss kontīnīja. Tātad, tas ir seriāls, kurš ieskatās diezgan netālā pagātnē. Visā seksa industrijā kāds ir attīstījies un tā tālāk. Un tur galveno lomu spēlē, kā viens es to nevarēšu atcerēt. Michael Sheen. Jā. Jā, viņš bija tajā filmā. Jā. Tvaivaitā. Jā, arī. Pareiz. Bet nē, viņš bija arī tajā tur, kur... Underworld, jā. Arī zinu, par ko tu runā. Viņš bija Frost and Nixon, un viņš bija arī The Queen. Baigais trivija. Jā, tagad tu zini vairāk skatītāji. Un tas ir ļoti labs. Kvalitatīvais 40 minūtnieks. Lizzie Kaplan, ne, neko, okei. Ko, kas? Lizzie Kaplan. Viņa spēlē, klāt spēlē Lizzie Kaplan, kas ir no The Class, kas ir no Cloverfield. Jā. Tā smuka meitene atveries tur. Ok, tur bija Michael Sheen. Labi, turpini. Un seriāls no HBO. Jā. Kur no arī... Masters of Sex. Sexist. Tas ir, seriāls. Labs. Tas ir no lielajiem. Tad no seriāliem, ko es vēl iesaku, tas ir sitcoms Dads ar Seth Green un Giovanni. Tas ir... Nopietni! Bet viņš ir ļoti fun! Viņš tās ļoti fani, ļoti fani. Tur vienkārši tur ir tāvdēla attiecības, un tas tik briesmīgi mēdz būt tēvi, un tad viņš trapa. Viņš ir tik pats nekoīgs kā šķmai dedzsēs? Es tās skatījusies. Varbūt vajadzētu. Ja tev patika šis? Bet tas man liekas diezgan smieklīgi. Okay. Kas man vēl patika okay. No jauniem seriāliem? Kā bija viens sitmums? Hello, ladies! Hello! Hello. Tas stāsta par... Radium. Ne? Par veidiem, kā iepazīties ar lēdījām, kur viens diezgan lame jokes mēģina nocapēt meitenes un... Kaut ko es to esi redzējis? Galīgi nesanāk. Kaut ko es to esi redzējis? Man ir novus, nezinu, pa ko te runāt. Es taču neradīšu uz sevi.
Jā, tas diezgan forši. Tad ir Fat Amy pašai savs seriāls. Kas ir Fat Amy? No Pitch Perfect. Viņa bija Pitch Perfect un Bridesmaids, tā ir esna austrālieta. Un no Pain and Gain? Jā. Ah, jā, tur jā. Viņa arī bija. Tieši tā. Un viņai tagad ir savs seriāls Really Fun Night vai kaut kas tā. Es redzēju trejori, man ar trejori pietika. Viņš ir šausmīgi briesmīgs. Viņš ir nu tā, ka nevar viņš būt. Visu laiku tik briesmīgs, ka tu nevar beigt skatīties, viņš briesmīgs, bet es viņu skatīšos vēl. Tā kā, tas ir viss briesmīgākais tajā visā. Tā kā tā grupas Titanic līdera, interneta šaus? Jā, Sandskjot. Sandskjot. Jā, pietekstu. Tā, vēl no tiem, ko es esmu neuzstīsies, kas man nepatīk, ir Trophy Wife, kas ir kaut kas... Tur ir, es viens ievietīt, kur sākt jau šitais tādēs. Nu, uz uz tā, plīskatiņu. Jā, plīskatiņu. Tur ir viena sieviete, kur ir trofī vaipi. Kur ir trofī vaipi, es nevaru koncentrēties. Bet tas ir komēdijas seriāls? Sēž, bet turpin, tas ir komēdijas seriāls, viņš ir 20 minūtnieks. Viņš, es domāju, ka viņš ir mēģināts taisīt līdzīgā stilā kā Modern Family, jo tur arī ir nu, tā kā tāds interesantāks ģimenes modelis, ka ir sieva, kur tā ir vienkārši satikus, nu, sieviete, kur ir kopā ar vīrieti, kuram ir vairāk bērni. Un ir dzīvišās sievas, un tam ir viss dzīvojis. Es vairs nekā defilmēšu šitos. Lo outro! Forši, tas arī viss šai reizei. Kādzēt, šī bija vēl viena smieklīgā sērija. Cerams, ka jums viņu likās tikpat smieklīgā mums viņu filmējot. Lai gan parasti... Tas ir tā kā grown-ups. Filmēt ir interesanti, smieklīgi. A skatīties, nu, tad jau savēcēt. Šitā vai šitā pie video? Šitā. Šitā. Tikai kāds ieliks šitā, es jūs... I will hunt you down! And kick your ass! Čau. Latviski jūs nemākat, ja? Nine! Nine!